2022. Gada martā Krišjānis Kariņš devās uz neformālo Eiropas Savienības valstu līderu sanāksmi Parīzē. Abos virzienos ar speciālo reisu. Valsts kontrole aprēķinājusi, ka izvēloties negaidīt vizītes dienās pieejamos regulāros komerclidojumus, 2 stundas un 16 minūtes turpceļā un 10 minūtes atpakaļceļā, papildus izlietoti 34,5 tūkstoši eiro. Tātad aptuveni 11,5 tūkstoši par vienu Kariņu un komandas ieekonomēto stundu. Šī ir tikai viena no epizodēm valsts kontroles revīzijas atzinumā par bijušā premjera speciālajiem lidojumiem, sauktiem arī par čarteriem jeb līgumreisiem. Valsts kontroles iegūtā informācija liecina, ka lemšanā par lidojumiem faktiski bija iesaistīts gan bijušais ministra prezidents Kariņš, gan viņa tiešā pakļautība esošais ministra prezidenta birojs un valsts kancelēja. Tomēr konkrētus atbildīgos ar revīzijas metodēm konstatēt nebija iespējams, jo valsts kontrole saņēma pretrunīgu informāciju. No kurām personām šis nelikumīgi vai neekonomiski iztērētais vismaz 500 000 eiro būtu piedzināms, nu jāvērtē tiesībsargājušajām iestādēm, izriet no valsts kontrolieru Edgara Korčagina teiktā. Pirms 5 aptuveni gadiem valsts kontrolē Saeima deva jaunas pilnvaras gadījumos, kad amatpersonas rīcībā ar publiskām finansēm ir pieļaujuši pretiesisku rīcību, un gadījumā, ja pašas iestādes nesteidzās šos te līdzekļus atgūt, tad valsts kontrole var iestāties šo institūciju vietā, un valsts kontrole to arī dara. Mums ir vairāki desmiti aktīvu lietu. Desmitos tūkstošu mērāms atgūtas valsts budžetā naudas līdzekļi. Šajā gadījumā likums arī mums skaidri saka, ja ir ierosināts krimināla procesa, tad tālāk ar šo piedziņas jautājumu nodarbojas tiesība aizsardzības iestādes un valsts kontrole šeit vairs ar šo jautājumu nestrādā. Prokuratūra jau mēnesi pirms valsts kontrolas atzinuma publiskošanas bija uzsākusi kriminālu procesu par iespējumu izšķērdēšanu lielā apmērā. Tā skatījumā šobrīd nepastāv likumīgs pamats apmaksāt gaisa transporta līgumreisu pakalpojumus no budžeta. Gan prokuratūra, gan valsts kontrole atsaucas uz normu, ka komandējuma transporta izdevumos visos transporta veidos atlīdzina nevairāk atbilstoši biznesa klases vai tai pielīdzinātas klases tarifiem. Lai gan valsts kancelēja klāstīja, ka biznesa klasē pielīdzinātā klase ir gaisa transporta līgumreis, prokuratūra šādu skaidrojumu noraida, jo tās ieskatā čartera lidojums ir luksusa klases pakalpojums. Ģenerālprokurors Juris Stukāns neizslēdz arī citu krimināla likuma pantu parādīšanos lietā. Par to, vai ir papildus kvalifikācija nepieciešama, to diemžēl šodien vēl bija par agru, lai izdarītu tādus secinājumus, bet izskatās, ka varētu būt, ka arī būs arī citi krimināla likuma paredzēti noziedzīgi nodarījumi. Nu, var minēt, piemēram, kaut kādi ar dienesta pilnvarām saistīti? Nu, kā šodien norādīja, gan ar grāmatvedības apriti, gan ar dienesta pienākumu pildīšanu. Tukāns apstiprina, ka šobrīd krimināla procesā vēl nav nevienas personas ar tiesībām uz aizstāvību, taču pauš pārliecību, ka lietas izmeklēšana neieilgs. Mums ir jānoprotina tur vairākas personas, un es tuvākā laikā, satikot knaba vadītāju, pajautāšu un lūkšu, lai viņš nodrošina tiešām pietiekošu izmeklētāju, operatīvu darbinieku resursu, nu, lai arī šeit sabiedrība parādītu, ka mēs esam spējīgi saprātīga laikā izmeklēt lietu. Nu, tas būtu... Līdz rudenim būtu jābūt, vai gads būtu pietiekams? Jo... Nē, gads tas ir ļoti daudz. Es teiktu, mēs runājam par mēnešu, bet nekādu gadījumu gads. Pats Kariņš šonadēļ turpināja līdz šim ierasto praksi. No komentāriem par to, cik pamatota bija speciāla lidojuma izmantošana izvairīties, tā vietā uzsverot, cik svarīgs bija izbraucienu saturs. Savu atbildību iespējamos likumpārkāpumos viņš arī nesaskatot. Valsts kontroles atzinumā publicēti fragmenti no Kariņa martā iestādē iesniegtas vēstules, kurā viņš norādīja šādu speciālo lidojumu izmantošanas apsvērumus. Plānojot ministru prezidenta dienas kārtību, tika ņemts vērā primāri valsts ārpolitiskās, ārējās drošības un ārējās ekonomiskās intereses ģeopolitiskā situācija. Tāpat tika ņemta vērā ministru prezidenta veselība, tiesības uz atpūtas laiku, kā arī laiks, kas nepieciešams fiziskās un psihoemocionālās labklājības atjaunošanai, lai kvalitīvi pildītu savus pienākumus. Visu šo faktoru ietekmē veidojās ministru prezidenta darba kārtība pa dienām, stundām un minūtēm, kas gandrīz vienmēr būtiski pārsniedza normāla darba laika ietvaru. Bija tik intensīva, ka bieži vien jāatsakās arī no atpūtas laika. Kariņš šonadēļ beidza pildīt ārlietu ministra pienākumus, taču vismaz pagaidām vēl neatgriezās Saeimā kā deputāts. Izmaiņas šonadēļ skārušas arī citus valsts kontroles ziņojumā pieminētos. Paralēli krimināla procesam notiek arī premjera Sevikas Siliņas ierosinātā dienesta pārbaude par līgumreisu izmantošanas tiesiskumu. Un uz tās laiku no amata pienākumu pildīšanas revīzijas publiskošanas dienā tika atstādināts valsts kancelējas direktors Jānis Cickovskis.
Lai gan rīkojumus par speciālo lidojumu apmaksāšanu parakstīja viņš, ierēdnis apgalvo, ka lēmumus par speciālreizu izmantošanu pieņēma Kariņš kopā ar savu biroju. Valsts kancelējai neesot bijis pamata aizdomām, ka izmaksas varētu būt nepamatotas vai pat nelikumīgas. Ministru prezidents izdara šos apsvērumus un pieņem lēmumu. Argumentācija man netiek iesniegta. Valsts kancelēja saņem rēķinu vai no pakmalnieku kunga tika saņemti iesniegumu, pieņemts šāds, izmantosim šādu reisu bez detalizētākajiem paskaidrojumiem. Tātad augstāka amatpersona ir pieņēmis lēmumu un mums nav pamata apšaubīt, ka ministra prezidents ir pieņēmis tiesisku lēmumu. Cits Kauska minētais Jānis Patmalnieks, kurš agrāk bija Kariņa biroja vadītājs, pēc ievēlēšanas Saeimā kļuva par viņa parlamentāro sekretāru. Vēlāk šo amatu turpināja pildīt arī premjeras Silinas birojā, bet pirms nedēļas no amata aizgāja. Viņš apstiprina, ka lēmumus par to, kā tiks lidots, pieņēma Kariņš. Taču apgalvo, ka valsts kancelē esot COVID-19 pandēmijas pirmsākumos veikusi likumu analīzi un premjera birojām paudusi, ka speciālo lidojumu izmantošana esot likumīga. Turklāt valsts kancelējai arī bijušas iespējas nemaksāt par pakalpojumiem, ja tai kādreiz rastos aizdomas, ka lidojuma izvēle bijusi nepamatota. Patmalnieks apgalvo, ka birojā vienmēr tikusi vērtēt iespēju izmantot arī komercreisus, taču šis izvērtējums nekur neesot piefiksēts. Tas bija politiskais risks, ko tajā laikā premjers uzņēmās, lai veiktu savas funkcijas. Bija skaidrs zināms, ka šādi jautājumi būs, ka būs politiski jautājumi par to, kādā veidā premjers izmanto savu laiku un izmanto speciālos reisus. Taču tas, ko mēs neprognozējām, bija, ka tas ir saistīts vai varētu tikt saistīts ar likumīgu līdzekļu izmantošanu. Un par to, ka valsts kancelējā acīm redzot arī nepilnības grāmatvedības uzskaitē par šo jautājumu. Gan Patmalnieks, gan viņa pēcteca Kariņa biroja vadītāja amatā Ieva Zīberga bija pārsūdzējuši valsts kontroles ziņojumu un tika uzklausīti valsts kontroles padomes sēdē. Zīberga, kas tagad vadēja Vika Siliņas biroju, bija līdzi Kariņam arī viņa pēdējā komandējumā premjera amatā ar speciālo lidojumu. 2023. Gada jūlija vidū Briselē notika Eiropas Savienības un Latvijas-Amerikas valstu samits. Lidojumos uz turienu atpakaļ valsts kontrole par nelikumīgi izmantotiem uzskata 42 tūkstošus eiro. Pirmās dienas rītā no Rīgas uz Briseli devās Air Baltic Race. Tomēr, kā skaidro valsts kancelē, lidojums pus 8:00 no rīta būtu nesamērīgi agrs, jo samita sākums bija 4:00 pēcpusdienā. Samita otrajā dienā uz Rīgas reisu delegācija nevarētu paspēt. Taču palikšanu pa nakti Briselē un lidojumu nākamajā rītā premjera komanda pat neapsvēra. Jāpiebilst, ka ar svarīgām darba darīšanām Kariņa steiga visticamāk nebija saistīta, jo dienu pēc samita sākās viņa atvaļinājums. Premjera Siliņa, kura līdz 22. Gada rudenim bija Kariņa parlamentārā sekretāre, viņam līdzi speciālos devusies nebija. Taču pērn oktobrī jau kā premjera paguva vienu reizi šādā veidā atlidot no Eiropadomes. Valsts kontrole šai lidojumā no Briseles par neekonomiski izlietotiem uzskata 19 tūkstošus eiro. Tomēr Siliņa par vēl kādām izmaiņām savā birojā, kurā vairāki darbinieki ir mantoti no Kariņa laikiem, šobrīd nerunā. Es esmu rīkojusies atbilstoši tam, ko man ir lūgusi ģenerālprokuratūra. Esmu ierosinājusi tātad šo disciplināro pārbaudi. Esmu uzdevusi arī tātad sakārtot normatīvo aktu. Es neesmu izmeklēšanas iestāde. Es varu rīkoties atbilstoši tam, ko norāda šobrīd normatīvi. Un esmu arī aicinājusi izvērtēt visu amatpersonu, vēlreiz norāda atbildību.